Šobrīd ir kāds temats, ko varēsit noteikti vizualizēt un materializēt jau paši arī šovakar skatoties LTV 1. Jā, Latvijas televīzijā šovakar pēc 9:00 būs skatāma pirmizrāde dokumentālajiem stāstam Nolaupīt Vosu. Tas ataino 20. Gadsimta 70. Gadus vēstot par bruņotu jauniešu grupu, kas cīnās pret padomi varu ar mežbrāļu metodēm. Stāsta veidotājus, režisoru Uģi Kronbergu un arī scenāriju autoru Gundaru Rederu šorīt esam aicinājuši par savu veikumu vairāk pastāstīt rīta panorāmas skatītājiem. Labrīt, labrīt kolēģi! Labrīt! Labrīt. Iesāk droši vien tās idejas vai ierosmes uzķīlēšanu, jo vienmēr jau vajag kaut kur atrast un iedarbināt to visu. Un, it kā par vēsturi, mēs zinām daudz līdz tam brīdim, kad pienākas brīdis, kad secinām, ka kaut ko jaunu tiešām vispār neesam zinājuši. Man šis, skatoties arī pašlaktām, bija pilnīgi jauns aspekts un šķaut. Kurš to procesu iedarbināja? Un pirms vairākiem gadiem īstenībā veidojot filmu 90. Un pēc tam par barikādēm, viens no varoņiem bija zemesargs bijušais, kurš teica, jā, nu es iesaistījos barikādēs. Un kur barikādēs viņš aizdzina omoniešu auto. Ļoti pārdroši, iekāp mašīnā un aizdzina. Viņš saka, es atgriezājos aizsardzības spēkos un zemes barikādēs uzreiz pēc atgriežanās no apcietinājuma. Protams, no kāda apcietinājuma. Viņš saka, jā, nu es 10 gadus nosēdēju, spridzināju dzelzceļus un tādu cīnījos. Un tas ieinteresē, jo mēs 70. Gadu beigas, jāsaprot, mežbrāļu laiks sen ir beidzies. Pēdējie mežbrāļi līdz 60. Gadam apmēram ir no mežiem ārā. Atmodas laiks vēl tikai pēc 10 gadiem, kad tauta atmostas un saprot, kā un kur cīnīties bruņotas metodas. Kaut kas tāds, kas sabiedrībā ir maz zināms. Un šie vīri, protams, vēl joprojām, viņi ir notiesāti pa bandītismu un tā tas ir palicis, gan juridiski, gan politiski. Tāpēc mums likās, ka tā ar tavu vismaz sabiedrībā izstāstīt to stāstu un nodot vērtējumam. Kā jūsuprāt šāda cīņa 70. Gadu beigās izskatās? Tas morālais, kas ir pieļaujama un kas nav pieļaujama savas valsts brīvības vārdā. Kas bija tās Zilberta bandīsti? Jauni cilvēki, kuri atbilstoši savam pasaules redzējumam, savām spējām, cīnījās, kā viņi uzskatīja, cīnījās pret padomju varu, tā viņi arī teica, un tā viņi to ir liecinājuši lietā čekā, un vēl čekas lieta 32 sējumi, ja, kur tas notiesājums par bandītismu, un jātur arī krimināls epizodes, bet ir interesanti, ka tajā brīdī, kad VDK operatīvā kartīta vēl pēc notiesāšanas tiek nodota, arhīvā uz tās ir rakstījis Mārtiņš Zilberts, ar ko viņš nodarbojies diversijas, dzelzceļa spridzināšana un citi noziegumi, mērķis, bruņota cīņa pret padomju varu. Tātad VDK tajā laikā arī neslēpa īstos mērķus nosacīt šo puišu jauniešu, īstenībā romantiski, es pateiktu, noskaņot jauniešu mērķus. Viņi to darīja, protams, atbilstoši savām spējām un savai izpratnē. Par to, Uģi, noformējums un forma, kā to nodot tālāk skatītājiem, tāds audiovizuālais iepakojums, teiksim tā, kādu tu esi izvēlējies šim? Mums bija iespēja runāt ar visiem bandas locekļiem. Mēs apstaigājām ar Zilbertu visas tās vietas, kur viņš to ir darījis. Un plus mums bija VDK lieta ar cik tur 30 pārsējumiem, kur arī ir fotogrāfijas, kā arī tad 70. Gadu beigās. Viņi arī izmeklēja to lietu, viņi apstaigāja katru no šīm vietām. Un ir ļoti interesanti skatīties, ka, teiksim, filmas beigās, tur Zilberts bēg projām, tur ir pakaļdzīšanās, kuru mēs arī inscenējām, un viņi tās mantas paslēpa tur kaut kādās mazās eglītēs. Un tad, kad paskaties, tās eglītes ir lielas, vai arī, teiksim, tur cēsīs, viņi dedzinās čūnīti, tas čūnīts joprojām tur ir. Un mēs varam paskatīties, kāds šis čūnīts bija tagad, kāds viņš bija tad. Un tur ir ļoti interesanti, ka mēs varam stāstīt Zilberta atmiņas, mēs varam rādīt, ko ir VDK izmeklējis, un plus viens uzliekam nākamo slāni, kad atsevišķi lietas mēs noinscenējam. Nu, tādīgi vēl paspilktinam. Un es domāju, ka vajadzētu būt interesanti. Plus inscenējums mēs taisījām tādu, lai viņi bišķiņ tādi bišķiņ daudzonīgi, nu tā kā tie jaunieši, nu viņi tādi maksimālisti un daudzonīgi, un es ceru, ka... Tas ir, laikam, mūsdienu dokumentālajā kino diezgan spilgt izmantot šādu sabiedrību skatītāju uzrunājošu formu, inscenēt kaut kādu epizodu, iedzīvināt, iekustināt arī kaut kādu materiālu. Jā, jā, man liekas, ka... Kas jūs pašus varbūt šajā darba procesā visvairāk pārsteidza? Nu, es teiktu, tas pats, kas jūs, es nezināju par tādu veidu, kādā veidā cīnīties vai izrādīt savu neapmierinātību. Mēs zinām, ka tajā laikā ļoti daudz bija neapmierināti. Daudz ar tā neapmierinātība beidzās ar sarunām vai ne virtuvē vai izstāstīt kādu politisku anekdoti.
bija cilvēki, kas arī tās, kas izplatīja skrejlaps, uzvilka sarkanbalts, sarkanu karogu, un pēc tam par to jau draudēja sots. Nu, šie puiši, es teiktu, riskēja ar daudz. Nu, jāsaka, tie sodi arī bija lieli, 15, 10, 9 gadi, ja, par, nu, viņi nosēdēja nedaudz mazāk, jo bija amnestija ja, par atmodas laikā, bet perestroikas laikā, pareizāk sakot. Un to, tas, kas vēl otrs svarīgais aspekts ir, ka juridiski un politiski viņi joprojām ir bandīti. Un viņi, vismaz Mārtiņš Zilberts ir vērsies un mēģinājis sevi rehabilitēt gan juridiski, gan politiski. Un, ja tur ieraugu 32 sējums, kur ir krimināls epizodes, kur tiek dedzināts un spridzināts, un ir arī apzakti vasarnīcas, jo taču ir vajadzīga materiālā bāze šai bruņotai cīņai, tā uzskatīja. Jaunieši tolaik, tad neviens arī tālāk īsti neskatās. Un es domāju, ka pēc tiesas un taisnības būtu šī lieta jāskata, varbūt jāsadala daļās, jāsadala daļas, kur tu redzi, ka kur varētu būt šīs pretestības iezīmes, kur varbūt ir tiesas krimināls, un mēģināt viņu izvērtēt vēlreiz. Jums abiem gribētu uz jautāt, kā ir ar materiālu kompresēšanu? Man liekas, tas ir vienmēr tas šausmīgs sāpīgais jautājums, ka ir kronometrāžas limits. Vienā brīdī, protams, tu liekas, kā es to aizpildīšu, ko es pastāstīšu, un tad tu savāc. Un tur ir gan arhīvi, gan tie inscenējumi, gan tās veidē kā kartītas intervijas, ja, kā sacījāt ar lieciniekiem, laikbiedriem. Un pēc tam tas ir līdz cikiem garam jādabūn? Mums ir gandrīz stunda, 59 minūtes. Tas ir diezgan tāds vēl Bet nu, nav jau tikai filma. Pēc filmas, man liekas, ka LSM-ā būs iespēja izlasīt arī longrīdu, kur, teiksim, ir nu, visi materiāli jau plašāk, nesaspiesti un jā. Mierīgi izlasīt. Uģi, vai šādas vēsturiskas stāsts vispār ir viegli vizualizēt? Nav viegli, tāpēc, ka to materiālu bieži vien trūkst, bet šajā filmā tas bija relatīvi viegli un interesanti, tāpēc, ka mums bija tās lietas no arhīva, kur bija daudz fotogrāfiju. Mums ir pat viens arī audio ieraksts, kur tiešām čeka noklausījās, kā zvanīja un kā draudēja. Tas ir ļoti interesanti, ka tu paceli un wow, tur īstas balses skan. Un tas tajā filmā vēl tas, ka tas viss ir pa īstam. Nu, parasti tu lasi vēsturi un viņi kaut kur abstrakti ir. Bet te ir īsta māja, īsta cilvēki, īstas sarunas. Un jā, mēs plaši izmantojam arī hronikas, kas mums ir. Ja tā lenta vēl bija arhīvu materiāli, vēl nebija digitalizēta. Un patiesībā jūs prasījāt par to pārsteigumu. Tas arī bija tas pārsteigums, mēs šķiram tās lietas, skatāmies, ej, te ir lenta, arhīvu materiāli, ej, jā, tu kas tā pa lenta? Likās, ka tas arī parāda tā laika tehnoloģiskas iespējas. Padomu laikas pēc dienestiem arī 70. gados bija jau iespēja noklausīties, ierakstīt un Un nu, tas ir jāsaprot, tajā laikā padomu impērija vēl bija nesatricināms. Pēcdienesti, armija šeit, un tieši tāpēc man likās, ka arī parādīt šādu pretestības kustību un novērtēt to, ka nu, cilvēki bija gatavi riskēt ar tādām lietām. 21.10, kā saka, jau pavisam. Jā. 12, nē, nu, nepilns 13 stundas līdz iespēja to LTV1 redzēt. Nolaupīt Vosu, scenāriju autors un režisors. Attiecīgi, Uģis Kronbergs, Gundars Reders, paldies par sarunu. Šorī. Paldies jums, kolēģi. Paldies par darbiņu. Arī.